Rīta Šilde, un šodien mēs tiekamies jau otro reizi, lai apskatītos jaunos Avon produktus. Šodien tās būs jaunās, skaistās, pašās lūpu krāsas, kas noteikti paspiltinās mūsu pavasarī. Es ceru, ka jūs arī esat priecīgs par to, ka pavasars ir jau klāt. Pucēsimies un būsim skaistas. Sāksim ar pirmo toni. Kā jūs redzat, lūpu krāsa lieliski klājās arī bez lūpu otiņas. Šis ir tiešām tāds skaists tonis, un teikti sievietēm labākajos gados derēs arī ikdienā, lieliski izcels lūpas. Lūpu krāsa ļoti mitrinoša, ļoti pateicīga lūpām, lūpu sajūtai. Nākamais tonis. Maiga koraļa persika krāsa. Lieliski ikdienas grimam, un atcerieties, ka lūpu krāsa turās līdz pat 8 stundām. Nākamais tonis. Nākamais tonītis. Manuprāt, esmu atradusi savu ikdienas toni, par cik sastāvā lūpkrāsa ar žožabēļa. Lūpkrāsa tiešām ļoti mīkstina un ir ļoti, ļoti patīkama sajūta. Nākamais lūpu tonis. Es pieļauju, ka paredzēts vakar iznācienam, vakara make-upam, diezgan intensīvs. Košs, izteiksmīgs, bet manuprāt ļoti lielisks un noteikti aktuāls trends šajā sezonā. Izteiksmīgs ķiršu tāds piesitiens. Nākamais tonis. Noteikti arī ļoti aktuāls tonis šis te šajā vasarā, pavasarī. Iesaku jums pamēģināt lieliski izcels acu krāsu, ir tīpaši zaļu. Nākamais tonis. Noteikti labi iztīsies blondīne ar zilām acīm. Nākamais šis te vieglais koraļa tonis. Rudmatē noteikti izskatīsies burvīgi. Silts piesātināts tonis, arī siltajam tipāžam būs skaists pie tumši brūniem, matiem, rudiem, matiem. Nākamais arī diezgan intensīvs tonis, bet par cik lūpkrāsa turās 8 stundas, noteikti derēs arī vakaram. Klasisks sarkans tonis, noderēs jebkurai sievietei, jebkuram dzīves gadījumam. Iestāvēs gan blondīnēm, gan tumšmatēm, gan sarkanmatēm. Lieliski. Un pēdējais no Avon True ir šis tonis.